visiem! Sveiciens atpakaļ manā YouTube kanālā! Šī te ir otrā daļa, kurā mēs pagaršosim dažādus japāņu saldumus no šīs Tokyo Treat kastes. Tās ir dzēršu pirmo daļu, tad lūdzu dodaties to apskatīt. Jā, es būšu atstājis link aprakstā vidē. Šī te ir septembra kasta. Tad es jau iepriekšējā video minēju to, ka tā maksāja $35. Piegāda bija nepilni $11. Un taisīsim vaļā, skatīsimies, kas šeit ir iekšā. Pirmā kasta bija ļoti, ļoti interesanta, bija dažādi saldumi, sākot no saldējiem kukurūzes našķiem līdz pat garnelēm. Tā kā noteikti noskatījos to video, jūs to neesat redzējuši, bet taisim vaļā. Jā. Elīze, nebija sagaidīt, ka mēs attaisīsim otro kastu vaļā. Wow! Ui! Ui! Uzvanī! Ok, labi. Tas ir Noir Brown Sugar Syrup and Kinako Cocoa Sticks. Ļoti spēcīgi tādas tumšās šokolādes. Jā, tumšās šokolādes un kakao smaržu. Jā. Garšīgas, bet es noteikti kaut kas tāds baigi īpašs. Man saugas trubiņas tās vaflīdes garšo labāk. Es likšu 6 un 7. 7 pēc ka garšīgs, bet ne vairāk, pēc ka nav nekas tāds. Wow! Šķirā! Kas tas tāds varētu būt? Laikam kaut kādi cepumiņi. Jā. Šādi te. Ar Pikachu virsū, protams. Jā, 2 pārtiņas. A, man ir mazs burkāniņš. Kas tas tas tāds atturē? Solīdzi. Nav garša. Nav garša? Nē. Nu, man teikti ļoti garšīgi. Bet tā, esmu sēžot pie televizoru stāvoties kā filmu. Bet pagrās. Likšu. 6? Jā, 6. Nav garša un turpinājies. Paņemam dzērienu tagad. Un mums ir ko padarties gadījumā. Jā, jā. Jums vajag. Tā ir kafija. Tam ir kafija ar pienu. Es tā pieņemu. Kafijas kafija vispār nedzēju. Tagad tas būs interesanti. Tāds kafija ar karamels iet man ļoti garšo. Šajam sadīvai. Tad man liekas būs ļoti grūta. Au, es lopinu! Cik dīvaina garša. Nepierasta. Es patieku garšīga. Var just to rūgtumīt nedaudz, nu liekas. Bet var ļoti just to piena garšu. Es domāju, ka 8,5. Es lūkšu 8. KitKats! Vēl viens KitKats. Šis ir KitKats Ocean Salt. Jā, okeāna sāle. Pieņemsim. Tā, apjaušā. Garšīgs. Man garšo, kad ir sāršo un solds kombinācijā. 9. Man garšo. Man garšo labāk nekā iepriekšējā kasē bija tas KitKats ar līčī. Cik tu liec? Ko cik tu? 9. Tā. Kas tas ir? Kukurūzi. Jā. Tā ir papīt, ka has sweet and spicy flavor. Tad viņam patīk apvienot saldu un asu kopā. Jā. Es varētu izstāvāk. Izstāst lūk šādi te. Man ir soda. Man jāpatīk. Es dodu 8. Jā, es arī lieku 8. Jā. Tas ir Ramune Candy. Pudelīte te laikam domā. Tā atkal neesi fokusā, draļi. Nekas. Garšīgi. Mums patīk. Ļoti garšīgi. Ļoti ātri izkūst. Jā. Man ļoti tāda stipra piesātināta garša. Un tāda skāba. Šis ir 10/10. Man ļoti patīk tas vīt, cik ātri izkūst mutē, ne? Jā. Labi, liekam malā. Liekam malā. O, tās kaut kāds kolas bumbas. Kā mēs to apēdēsim? Nu, kola bāli. Kā ir nākācīt sēdēt pie karotīnā? Sarunāts. Ui!
nevaru taisīt. Ui, nē, man tad ļoti grūti attaisīt jau. Jā? Kaut kas pil ārā. O, ir ārā. Tātad, lūk. Sēdziešu mums gat rokas. Lūk, šādi tad tā izskatās. O, pēc kolas. Es nezinu, nekas tāds super wow, man neliekas garšo, man liekas. Tīra, okei? Man nepatīk, ļoti nepatīk. Te nepatīk tā tekstūra želē? Nepatīk želē, jo. Es lieku... Sārums ēst. Septiņi? Septiņi no desmit, jā. Nē, tā kā man negaršo, kur četri no desmit. Ļoti negaršo želē. O, cits tā kā mačī, man liekas. Tas ir marmo lādes. Pari parādi kā mačandango močies. Es gribu parādīt, kā izskatās, ko tu rauj ārā. Tā tikai kā tik atrāk atēsi. Jā, tad mačandango močī. Tā jau arī man liekas, kāds izskatā. Tu esi tādus močī kādreiz? Man garšo močīs, mēs tos, kurus sēd Parīzē, man ļoti garšoja. Tad lūk, šādi te ir iepakojums, kur krāsti gribas. Zaļo? Ok, es ņemšu tu drozā. Nē, es ir brozā. Kur logika? Man patīk, kāda ir močī tekstūra. Uzrakstiet komentārā, vai jūs esat kādreiz ēduši močī un vai jūs garšo. Kad vēl garšo? Garšīgs. Garš dimens aurelis. Tik mēs dodam? Es dodu 9 no 10. Jā. Jā? Tev uz lupām cukureņš. Man nav lupām cukureņš? Tu! Wow! Kas tas ir? Tas man nekad neko nerādā! Bet tu tāds, Anna, shaved ice jelly. Ā, tas varbūt ir domāts sasaldēt. Nē, tas ir atkal jellies. Bet tas nav domāts sasaldēt? Tad apraksē rakstīs to, ka būtu labāk mēs to sasaldēt un tad pagaršot. Tā kā es ielikšu saldēt vēl. Jā, es jau mēs to sasaldēt. Video beigās mēs pagaršosim. Jā. Ok. Tas ir cabbage. Ūu, kāpostu. Cabbage taro. Kas šo? Smažo labi. Jā, smažo labi. Jā, arī skāpos garša, bet atkal kukrūs, no kukrūs taisīt. Jā. Tas viņam laikam iztās ir lielā ciņā. Es likšu 8. Es arī šeit. 9. Tātad, kamēr ēdis, kamēr jau vilkšu nākamā ēdē. Tā, kas mums ir šis? Sosi soba snacks. Atkal nūdeles. Savory and sweet, tad sārši un salt. Ok, parādīšu kā es. Tu turpeni iegāši snakot tālāk. Un lūk, izskatās šādi te. Kurš vienkārši izgāja no kadra ārā? Es neesmu patīk tā smaža. Tu kā pēc tiem gadneliem? Nu, nav tik traka. Ir pēc tās sojas mērķis darīt ar dzīves nedaudz, man liekas. Garšīgi. Nedaudz pēc. Nē, man pēc jūras vēlkam. Jā. Jā. Nu, es te nē. Bet garšo, man garšo. Un arī. Kā es zilēju, es garšo. Es vērtēšu ar... 7. 7. 6. Ok. Nu, ko ceramies klāt, nākamā lieta būs šī te, viņu pateikšu, kā tās ir, un pēc visu grūti pateikt. Nostalgic sauce sundae. Neko man tas neizsaka, tur pie tam ir iekšā tāds tā kā pacīgs pāris nāk līdz roltonā, tur būtu garšvielas. Lūk, šāds te arī riktīgi mīlīgs iepakojums. Kāpēc tu nevari apteiktot viņu vienkārši? Es nezinu. Šeit jau ir otrais video, kur laikā Vigbīs ir mani sarunājis. Tad lūk šādi beži skatās, ir mērķīgi. Nu.
Fui! Ļoti stipri svaru smērci, ne? Es šo teicu bujām, pašu sākumu. Nu, nav šausmīgi, nav, bet tā kombinācija ir visai interesanta. Kā divas lietas palikuši. Pilnīgi žēl, ka es atcēlu abonementu šīm kastām. Tas ir... Uuuu, ok. Un Maibo seaweed salt flavor. Tu atkal mums parādīji. Tu jau varētu gatavot ieties klāt. Tas ir kaut kādas jūras, ar jūras zāļu garšu. Ko? Ouu, jā! Jesus! Maržo visai interesanti. Man tādi mazāk gabalīt, labi? Wow! Es šeit piediru. Nu ko? Aziet. Es tādu nepirku. Jā. Es aizmirsā novērtot iepriekšā, jo. Cik citu, es tik atcerējos. Par kaut kādu tur bija. Es ņem dotu. Septiņi kaut kādu. Septiņi tu dotu? Man taču pieci. Es tam arī dotu pieci, un šim es dodu trīs. Man negaršu. Man arī. Savu sēdu, pati pēdējā lieta. Ā, mums vēl šitais te ir. Tas, lads skatīt šaldētās. Pēdējā lieta ir vai potato. Ā, nu tā kā kartupeļu čipši. Pag, seaweed eel. Mēģis. Kādas mēģis? Mēģis, tur ir mēģi garša. Kas ir mēģis? Tu nezin, kas ir mēģis? Mēģis ir dzīves paskatīt. Arī ir, jā, seaweed jūras salas un sweet shogad. Sweet soy sauce flavor. Šī. Smaži daudz trakāk nekā garša. Garša tā kā kartupeļu čips, mums pat nejūt tādu zivs vai jūrzā garša. Bet tā laba tā tekstūra un čipsim ir tāds kraukšķīgs un ļoti plēni. Tāpēc es dodu... Astoņi. Astoņi, jā. Tiešām labs vērtējums dodu. Ok, es aizēju pakaļ pēdējām saldumam, kas mums stāv saldētā. Iespējams nebūs vēl sasalds līdz galam, bet nu? Nekas. O, tā es pusi esmu atdalījis kaut kā. Ok, es pagaršošu pirmā, tad tu pagaršo otrā. Man ļoti aptīk želējiem padarā! Es nezinu, nekas īpašs. Es liktu 4 no 10, jo tiešām nekas tāds beig īpašs nav. Jā. Man iežošu, tu viņi kā želējie, ja? Mhm. Es esmu neko. Hei, man būtu nokstīt. Nu! Elīza, lieciniece! Nu, ko tu saki? 0 no 10. 0 no 10? Turpinēs, tad jau nav tik šausmīgi. Vai, tad šopēs nemetīs, viņš visu, kas tā. Ko tad trešajā vietā mēs ierindojām šo kafiju? Es kafiju vispār nedzeru, bet šī man ļoti garšoja, tā kā tas ir vēl tāds papildus bonusiņš. Tad bija kartupeļu, nē, kāpostiņu krekerīši, kuras jau apēdu. Jā, ar tu. Pirmajā vietā savukārt ir šie te saldumiņi, kas tik garšīgi ir. Es tiešām ļoti vēlētos, lai Latvietos pārbūt tā tekstūra. Un garša un vispār. Es pat iekupojums ir rīktīgi mīlīgs. Ko tad mēs esam nogaršojuši saldumus no abām kastēm? Mums ir pilnīgi žēl, ka mums vairāk nav Japāņu saldumu ko pagaršot, jo tiešām bija ļoti interesanti uzzināt, kāda salduma ir piena Japānā. Un es vēl jau vairāk tagad vēlos uz turien aizbraukt un klātienē tos nopirkt un pagaršot. Jā. Pierīktīgi forši. Man ļoti patīk. Paldies tev, ka tu man uzaicināji. Jā, paldies tev, ka tu pieredzi filmēties. Un paldies Jaurēlē, kas bija ļoti pacietīgi, vai ne? Jo, jo tu arī gribēji visu pagaršot. Nospiediet laiku pokšņu video, vai ne? Jā. Un ko vēl? Un pieskojiet man tas YouTube kanālā. Jā, paldies jums milzīgs, ka jūs nostījāties šo video. Lai jums ir superīgi atpusī diena. Un tiksimies nākamajos. Atā! Tagad trešajā vietā mēs jau... Trešajā... Nu, ko tad? Dabē, saņemies. Dabē. Tu saņemies, jā. Trešajā.